Pirms gada de facto ziņoja, ka knabu izmeklētāja interese visticamāk izraisījusi Garkalnes firma Gludielem, kura regulāri uzvarējusi pašvaldības iepirkumos par asfalta bedrīšu remontu. Knabu toreiz neatklāja, ar kādu iepirkumu varētu būt saistīta iespējamā kukuļošana, taču tagad apstiprināja, ka korupcijas rezultātā firma noslēgusi vairāk nekā 680 tūkstošu eiro līgumu ar Robežu novada pašvaldību par ceļu uzturēšanu un labiekārtošanu. Saistībā ar šo iepirkumu knabu lūdza celt apsūdzību pret 4 valsts amatpersonām, 2 uzņēmuma pārstāvjiem un 1 fizisku personu. Turklāt izmeklējot iespējams sistemātisku Robežu novada pašvaldības amatpersonu kukuļošanu no firmas Gludielem puses, knabu no šī krimināla procesa izdalīja vēl 3 citas lietas. Robežu novada domes vadītāja Vita Paulāne no Latvijas attīstībai pa gadu kopš izmeklēšanas sākuma par lietas būtību daudz vairāk informācijas no knabu neesot saņēmusi. Šī lieta, protams, ir ļoti labvēlīga Robežu novada pašvaldībai uz to, ja šāda sistēma ir, ko mēs paši ar saviem līdzekļiem uztvert vai redzēt nevaram, ka šāda sistēma tiek likvidēta un nav vairs tāda korupcijas aizdomēnas vai koruptīvi darījumi pašvaldībā nenotiek un nenotiks. De facto noskaidroja, kurām personām un par kādiem nodarījumiem prokuratūra jau ir cēlusi apsūdzības. 3 ir kādreizēja iepirkuma komisijas locekļi jau minētajā ceļu uzturēšanas konkursā. Kukuļu ņemšana gan netiek inkriminēta visiem. Piemēram, domes deputātu Gundaru Krievu no Latvijas Zemnieku Savienības apsūdz par neizpaužamas informācijas izpaušanu, proti vēl neizsludinātā iepirkuma dokumentācijas nodošanu Gludielem pārstāvjiem. Viņš pats apsūdzību nekomentē. Tas nosacījums, kas es parakstījies, ka es nedrīkst nekādu informāciju par šo lietu sniegt, un pie tā arī pieturēsimies. Tā kā, kad man būs atļauts runāt, tad es labprāt sniegšu jums visu nepieciešamo informāciju un atbildēšu uz jautājumiem. Jūs kādāt komentāri, vai jūs tur noliedzat vainu vai kaut kur varat atzīt? Nu, neradīsim problēmas, man liekas. Jā. Tad, kad es varēšu runāt, tad mēs runāsim, un tad es izstāstīšu visu savus, es nezinu, nu, jā. Smagāk apsūdzība izvirzīta citam deputātam un bijušajam iepirkuma komisijas vadītājam Guntim Kampam no Latvijas attīstībai. Viņa apsūdz 2 kukuļņemšanas epizodēs. Vienā figurē 2000 eiro, otrā konjaka pudele. Kampe, kurš ir arī Rīgas un Robežu pašvaldību kopuzņēmuma Getliņa Eko izpilddirektors, sarunā ar de facto savu vainu noliec. Ja, no to mēs esam runājuši ar iestādi un mēs to esam izrunājuši, esam sniedzis visu informāciju, kur nav nekādas bijušas saistības nekas, tas kaut kāds nezinu, pārpratums vai kaut kāda nepareiza informācija, to esam visu izstāstījis un paskaidrojis iestādē. Trešā iepirkuma komisijas locekli, kurai celta apsūdzība, ir Linda Beikmane, bijusī domas iepirkuma nodaļas speciāliste, kura pēc knap sāktās izmeklēšanas tika pārcelta uz tiesiskās uzraudzības nodaļu pakalpojumu speciālistes amatu. Ar klientiem viņa gan nestrādā, uzsver domas vadītāja. Beikmane apsūdz par 200 eiro pieņemšanu no Gludielem bijušā valdes locekļa Oļega Murziča. Viņa apsūdzības kukuļņemšanā kategoriski noliec. Tad jums nekad nekādi kukuļi nav doti vai piedāvāti? Nu, protams, ka nē. Jūs par tos Gludielem, tad ar viņiem neesat pati sazinājusies nekad, vai esat? Es viņu pazīstu ļoti labi kā cilvēku. Es ar viņu esmu visādi sazinājusies, bet tas jau ir pavisam cits stāsts. Tas, ka man tur piešoja klāt kukuļus, tas ir bišķi savādāk. Gludielem bijušajam īpašniekam un valdes loceklim Murzičam tiek inkriminēta kukuļa došana arī deputātam Kampem. Proti jau pieminētos 2000 eiro saskaņā ar apsūdzību nodevusi grupa, kurā bija Murzič, Gludielem būvdarbu vadītājs Jānis Keidāns un privātpersona Kristaps Švarts, kurš ir domes darbinieces Beikmanis paziņa. Par konjaka pudeles došanu tiek apsūdzēts tikai Švarts. Turklāt izmeklējot Robežu pašvaldības lietu, knab atklāja citas iespējamās nelikumības, kurās iesaistīts Švarts. Šī lieta, par kuru knab relīzē iepriekš rakstīja fiziskas personas uzdodas par valsts amatpersonām un uzkūda uzņēmējus dot kukuļus, jau ir nonākusi tiesā. Tas būtība, vēloties panākt uzņēmuma nodokļu parāda samazinājumu, tā pārstāvi viltvāržiem nodeva kukuli 1500 eiro un rokas pulksteni, ko tie piesavinājušies. Tagad sods draud ne tikai Švarcam un viņa līdzgaitniekam, bet arī abiem uzņēmējiem. Noprotams, ka Švarts bija tas, kurš prokuratūras ieskatā fiziski nesis gan konjaku, gan naudu Kampem. Deputāts uz de facto jautājumu vai pazīst Kristapu Švarcu atbild izvairīgi, kaut kādu Kristapu pazīstot, uzvārdu gan nezinot. Domes vadītāja Paulāne parties biedra Kampes godīgumam tic. Nē, viņš nekad nav atzinis, viņš tieši tādās, varbūt privātās sarunās, mēs, protams, runājam un pazīstamies, jo arī viņš ir mūsu partijas deputāts. Ir tieši teicis, ka viņš pat ir lūdzis melu detektoru, jo viņš nav ņēmis šo kukuli.
Jo, nu, kā lai to vēl pierāda? Arī šo konfrontāciju aicinājis ar šiem kukuļa devējiem. Tā kā viņš dara visu, lai pierādītu savu nevainību. Un es tiešām ticu, ka cilvēks nav vainīgs, ja cilvēks arī iziet uz šādiem soļiem. Gludielēm darbiniekam Keidānam tiek inkriminēta arī uzpildīšana izpaust neizpaužamas ziņas. Tās viņam trijos gadījumos esot nodevis Ropažu noda domas ceļu inženieris Kaspars Krūmiņš. De facto domas pārstāvis astopie darba vietas, taču viņš nav runīgs. Nebūs komentāt. Nav ļauts jums komentēt? Jā, es nekomentēšu visā. Skaidrs. Bet jūs tā kā neko tam nenolēt? Es pateicu, ka es nekomentēšu. Krūmiņš strādā domes nekustamā īpašuma nodaļā. Blakus ir arī nodaļas vadītāja Armanda Bērziņa kabinets. Bērziņš ir ilgstošā prombūtnē, taču arī viņam ir celta apsūdzība no pauna procesa izdalītā lietā. Gludielēm bijušajiem vadītājiem Oļegam Murzičam šajā lietā tiek inkriminēta stimtēro došana Bērziņam, lai tas palīdzētu panākt, ka uzņēmumam tiktu piešķirtas tiesības nomāt pašvaldībai piederošu zemi. Bērziņš savu pozīciju de facto nekomentēja. Savukārt Gludielēm birojā pa telefonu sniegt komentārus neviens nevēlējās, bet uz e-pastu neatbildēja.